Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiki visiem. Tātad šis būs mans eglīšu build. Nu, fast build. Es taisīju ar vienu kručelīti. Un jā, tā kā cerams, ka jums patiks mūsu eglīti. Un jā, tā kā šodien 24. decembris, tā kā novēlu jums priecīgu Ziemassvētkus. Un arī piereiz novēlu arī priecīgu jauno gadu. Tā cerams, ka jums šodien būs labi svērki. Jūs būsiet atpūtušies kopā ar savu ģimeni, nosvinējuši un jā, un tā tālāk. Un jā, ja jūs gribēsiet piedalīties tekit video, tad rakstat šitie te komentāro savu Skype niku. Un varam dabūt 10 laikus un tad... Un jā, tad jūs sūtās redzēsiet, kā mēs ceļam šito te smuko eglīti. Tā, tas viņi to tas izrādīšu, kā viņi izskatās. Nu, ot, apmēram šāda te. Ar visiem rotājumiem, lampiņām. Nu jā, tā kā priecīgu svētkus. Un jā, paldies visiem 155 subscriberiem. Tā kā video tā ir būs ļoti bieži, apmēram, tā kā šodien jau būs ielicis divas video, viens jau bija ielicis eit YouTube'ā, un jā, tā kā priecīgs jums svēks, tātad līdz nākošajai epizodei, jūs teit redzēsiet speed build, labi, tātad līdz nākošajai epizodei. Thank you.